Mastsauce ir ļoti nopietna vīrusa infekcijas slimība. Pēdējais šīs slimības uzliesmojums Latvijā bija 2014. Gadā. Pēc tam vairāk kā divus gadus bijis miers, taču kopš pērnā gada decembra atkal reģistrēti 14 jauni saslimšanas gadījumi. It kā nav daudz, tomēr šī slimība ir ļoti lipīga un Eiropā tiek runāts pat par epidēmiju. Viennozīmīgi Eiropā tiek uzskatīts, ka ir ne tikai masalu uzliesmojums, tiek pat traktēts, ka ir masalu epidēmija, jo ja ir tūkstošos saslimušie un masals turpina izplatīties, tad tā ir ārkārtīgi nopietna lieta un to var apstādināt tikai ar vakcināciju. Masals parasti sāks ar drudzi, acīs veidojas iekaisums, uz ķermeņa parādās izsitumi. Cilvēks ir infekcijos aptuveni 11 dienas, pēc tam slimības simptomi mazinās. Tomēr vidēji smagos un ļoti smagos saslimšanas gadījumos atkopšanās var ilgt pat vairākus mēnešus. Jā, temperatūra ir normāla, cilvēkam vairs nav pumpa, nu ir tur drusiņ tā hiperpigmentācija, tā jau cilvēku netraucē, bet kas ir astma veģetatīvais sindroms. Cilvēkam ir nogurums, nespēks, pazemināts darbspējas, ir arteriālā spiediena labilitāte, tad ir tā kā drusku paaugst, tad ir pa zemu, ir pūsu labilitāte, ir psihoemocionāla nestabilitāte, raudulīgums, viss ķerās pie sirds. No 1000 cilvēkiem, kas saslimuši masalām, 1 līdz 3 nomirst no masalām, tāpēc masals nedrīkst uzskatīt par vieglu slimību. Latvijā masala izplatība ir maza, jo no 1968. Gada lielākā daļa bērnu tiek vakcinēti. Vakcinācija jāveic 2 reizes zīdaiņu vecumā un pēc tam sasniedzot 7 gadu vecumu. Potis apmaksā valsts. Pagājušajā gadā vakcinācijas aptver bija 96% ar pirmo poti, un 89 ar otro poti. Līdzīgi kā Eiropā, arī pie mums ir vecāki, kur nevēlas savus bērnus vakcinēt. Tiesa, Latvijā dažādas pretvakcinācijas kampaņas netiek tik aktīvi izvērstas, kā rezultātā tikai niecīgs procents bērnu netiek potēti. Latvijā šos bērnus no inficēšanās vēl ir iespējams mēģināt pasargāt, jo infekcija gandrīz neizplatās. Tomēr, izbraucot uz ārzemēm, bērnu iespēja inficēties palielinās. Bērnu slimnīcā bija viens bērniņš, kas slimoja ļoti smagi, bet tik izvērstēts, kurš nebija vakcinēts, un arī viņa, teiksim, brāļi un māsas nebija vakcinēti, bet vecāki saprata, kādu kļūdu viņi pieļāvuši, un viņi to kļūdu laboja un vakcinēja bērnus. Nu, tā ir tāda diezgan dārga maksa, bet par laimi bērns ir izvērstēts. Ārsts atzīst, ka imunitāte uz visu mūžu izstrādājas arī tad, ja infekcija tiek izslimota. Tomēr nekad nav iespējams prognozēt, cik smaga būs saslimšanas forma. Tāpēc drošākais ir jau laicīgi vakcinēties. Ulds Birziņš, Anna Priedīts, Oto Ailts, Latvijas televīzija.